SELSI, spoken easy language for social inclusion. Labdien visiem! Mēs tiešām nesam sirsnīgu sveicienu no biedrības Svētā Jāņa palīdzība dienas centra Saules Svece teātra studijas. Man tas gods šo teātra studiju ir vadīt kopš 2009. gada. Un man jāsaka, līdz kaut kādam pēdējam laikam mēs neko par vieglo valodu nedzirdējām. Mēs šajā teātra studijā mēģinājām strādāt tādā valodā, kā jau no autori to ir rakstījuši. Mēs sākumā, tam bija tāda neliela latviešu dzejas kompozīcija, ko mēs iestudējām. Tad mums ir bijis, protams, mūsu mīļais Rudolfs Blaumans, Biezā slānī dažādi fragmenti. Teiksim, ja tās bija skroderdienas, tad, ja šeit ir latviešu publika, tad mēs zinām skroderi, tur ir jāsprāgst krāsnī, tur ir vecenēm jāizkaujās, ja? Tie galvenie fragmenti, kas ir skroderdienās, ja? Un jāsaka, mēs... Mūsu vieglā valoda tai ziņā bija tikai, ka mēs kaut kādas lietas izsvītrojam ārā, kaut ko saīsinām, bet valoda tomēr paliek tāda, kā viņa autoram ir. Tur varbūt kaut ko jau uzlikt un tā. Jā, arī šeit jūs redzat brīnišķīgā krievu klasiķa Čehova lūgu bildinājums, kuru arī mēs spēlējam. Šeit ir jāpiebilst, ka tas bija laikā, kad Krievija vēl nebija teroristiska valsts, tad mēs ar ļoti lielu prieku iestudējām arī šo izcilo krievu autoru. Un jāsaka, mēs arī esam bijuši uz pāris brīnišķīgiem festivāliem, kas notika Maskavā un kas notika Pleskavā, kur tieši šiem cilvēkiem ar īpašām vajadzībām ir īpašs festivāls. Maskavā tas saucās Ariadnes pavadiens, Pleskavā citāda māksla. Un tiešām šie festivāli bija tādi ļoti iedvesmojoši, ļoti īpaši satiekoties cilvēkiem, gan aktieriem, gan tie, kas strādā ar šiem cilvēkiem. Un vienmēr sakot, tiešām ir ļoti, ļoti žēl, ka veidojoties tai situācijai, ko mēs pazīstam, diemžēl kaut kādas durvis ir aizvērušās ciet. Bet, es teiktu, ka viss cerība ir varbūt uz mums pašiem. Varbūt mums pašiem vajag sākt veidot šādus festivālus, ja? Jo kaut kur man liekas, ka mēs it kā esam ļoti lojāli, ļoti saprotoši pret zināmu sabiedrības daļu, bet kaut kur ir palicis kaut kāda tāda robežiņa, ka tie tomēr ir tur. Atsevišķi, un mēs tie pārējie, mēs jau esam te savā burbulītī, un mēs te taisam savas lietas, un vienmēr sakot, tie tur, lai dzīvo savā burbulītī, ja? Tā, tur var palaist tālāk, jā, tas joprojām ir Čehovs. Jā, šeit kā reiz ir festivāls Maskavā. Mēs esam, es tā saku, es vadu, ko es tur vadu, ir tā, ka ir vesela komanda strādā. Tur jūs redzējāt brīnišķīgi pianistu Māru Žagaru pie klavierēm. Mēs šīs izrādes veidojam ļoti daudz ar mūziku, ar mūzikas palīdzību. Tad mums ir brīnišķīgi pedagoģi, kas veido tērpus, arī kustību pedagoģi. Tā kā mums ir tāda maza, kā lai saka, maza teātra pasaulīte, kas, tāda maza ilūzija par lielo teātri, ja? Un mūs tagad jau pēdējais tur var, mūsu lielākais iestudējums Romeo un Džulieta, arī, kuru mēs aizvedām uz abiem jau minētajiem festivāliem. Jā, vienmēr sakot tā, tad tā mēs tur kaut kā cīnījāmies. Mūsu pēdējais iestudējums Sniegbaltīte un 7 rūķīši.
Nu, tur salīdzinot ar Romeo un Džulietu, jāsaka, tā valoda tiešām ļoti vienkārši. Un tā, nu, es gribētu sacīt, ka mums tagad izveidojās kontakts ar Vieglās valodas aģentūru. Un nākamajā projektā es domāju, ka mēs pamēģināsim pastrādāt ar šo vieglo valodu. Mums te radās doma par Kārļa Skalbes, kā es braucu Ziemeļmeitas lūkoties. Nu, pamēģināsim. Mūsu pieredze ir tāda, ka diezgan daudz aktieriem dzimtā valoda ir krievaloda. Mēs izmantojam paņēmienu, ka katrs aktieris runā savā dzimtajā valodā. Tā tad nav nekāda problēma, ja viens pasaka kaut ko latviski un otrs atbild krieviski. Mēs pie tā jau esam pieraduši un tas ir ļoti normāli. Bet tagad es domāju, ja mēs mēģināsim strādāt ar šo vieglo valodu, es domāju, ka mēs pamēģināsim tomēr visu runāt latviski. Vieglā latviešu valodā. Es nezinu, vai mums tas izdosies, bet mēs mēģināsim. Tā kā tāds ir. Nu tā, kas būtu teātris bez aktieriem? Es gribētu uzaicināt šeit priekšā 3 brīnišķīgus aktierus. Nu, kā jau mēs teicām, mūsu pēdējā izrāda Sniegbaltīte un 7 rūķīši. Dažus atribūtus jūs šeit redzat. Šī ir viskaistākā sieviete visā pasaulē. Pati skaistākā karaliene. Un nemēģiniet apgalvot, ka ir kaut kas pretēji tam, ja? Es gribu uzdot viņiem visiem vienu jautājumu. Kā ir ar krievalodu tulkošanu? Vajag tulkot vai... Истолкось, а? Как долго ты уже играешь в театр? Ну, сначала я волновалась, но потом привыкла. Что было самое трудное в театре? Ну, самое было трудное в театре, Немножечко приодевание. Kas bija pats satraucošākais? Tātad pārģērbšanās ir pats grūtākā, jā. Jā, Jūri, cik ilgi tu spēlē teātrī? Kopš 2009. gada. Kopš 2009. gada. Tu esi tikpat ilgi, cik es tur esmu, ja? Mēs esam laika biedri. Kā tu domā, kas ir visgrūtākais? Pats grūtākais, manuprāt, ir izkopt to tēlu, kāds viņam ir jāizskatās, lai tu būtu apmierināts. Un lai es būtu apmierināta, ja? Jā. Paldies, Juri. Ja, Oksana mums spēlēja Sniegbaltīti, bet šodien viņa iejūtās rūķīšu tēlā, ja? Jā, Oksana savulaik brīnišķīgi nospēlēja Džulietu. Un vispār ir arī brīnišķīga aktrise. Что у тебя самое трудное в театре? Самое трудное в театре — это скрыть свое волнение немножко, его, как говорится, наружу не показывать, что ты очень волнуешься или что ты там не так сделаешь. Ну и не только переодевание, вжиться в роль вот так вот, когда немножко трудновато, когда вот начинаешь только вот жить этой ролью, немножко трудно сначала процесса, потом уже... Kas ir visgrūtākais šajā procesā? Вперед. Noteikti iedzīvoties lomā. Ну и что самое прекрасное в театре? Самое прекрасное в театре — это когда публика радуется и все нравится. Мы же стараемся играть не только для себя, а и для публики, чтобы она была веселая, хорошая, чтобы она всем нравилась. Пьесы нравились зрителям. Nu tā, mīļie, tā, nu tā kā mēs strādājam, ticam un ceram, un ar Vieglās valodas aģentūras palīdzību mēs strādāsim pie jaunā projekta. Ты самая красивая? Да. Selfsee. Spoken easy language for social inclusion. Partners are Zavod Risa, RTV Slovenija, Dyslexieverbundet, Università degli Studi di Trieste, Vieglas Valodas Agentura, Vilniaus Universitetas, Vsi informacijos kaupimo ir sklaidos centras.
funded by the European Union.